Filmējās? Jā. Pirmajā epizodē es braukāju pa Rīgu, testēju gājēju izsaukuma pogas un 1 minūte un atradu dažas, kuras nestrādā. Pogas, diemžēl, nestrādā, viņas var nespiest. Starp citu, viena no tām jau ir aizvākta. Mēs visi kopā esam kaut ko panākuši. Un paldies Rīgas domas satiksmes departamentam. Otrajā epizodē mēs skatījāmies, kā un kāpēc strādā luksofori. Un tagad mēs paskatīsimies, kā strādā gājēju izsaukuma poga un kas tajā ir iekšā. Lai to izdarītu, ņemsim talkā luksoforu. Pirms es jums rādu, kā tā strādā, paskatīsimies, kas notiek ar vadiņiem. Nāc šurp iefilmējam. Šajā vadā ir strāva, tad, kad luksoforā deg sarkanā gaisma, un tad poga zina, ka tai ir jābūt aktīvai, un jebkurš var atnākt un nospiest šo te pogu. Savukārt šajā vadā ir strāva, tad, kad luksoforā deg zaļā gaisma, un tad šī gājēja izsaukuma poga dod ārā skaņas signālu. Spriegums starp šiem diviem vadiem ir aptuveni 80 volti. Es nezinu, kāpēc, bet tā ir. Savukārt, tad, kad ir nospiest gājēja izsaukuma pogu, uz īsu brīdi šeit ir 230 voltu spriegums. Mums šobrīd nav lielās kastes, kas kontrolē luksoforu darbību, tāpēc es imitēšu šo te kontrolieri. Tad, kad es saņemšu 230 voltus, un tā nav pirmā reize, kad es saņemšu 230 voltus, es ieslēgšu zaļo gaismu, un gājēji varēs iet pāri ielai. Un pēc kāda laika iedegsies atpakaļ sarkanais. Aiziet, nodemonstrēšu jums, kā tas strādā. Uzliekam multimetru sprieguma mērīšanas režīmā, un ieslēdzam, lai tas mēra maiņu strāvu. Un slēdzam to visu iekšā. Šobrīd luksoforā deg sarkanā gaisma, un kā var redzēt, spriegums starp šiem diviem vadiem ir aptuveni 83 volti. Tagad nospiedīsim pogu, un uz īsu brīdi tur bija 230 volti. Tagad luksoforu kontrolieris zina, ka pēc kāda laika ir jāieslēdz zaļā gaisma. Izdaram to. Un mēs dzirdam signālu, ka mēs varam iet pāri ielai. Baigi skaļi. Slēdzam visu ārā. Šeit, starp citu, ir vads, kuru pieslēdzot klāt pie šīs te pogas, var samazināt šīs pogas skaļumu. Un tas, starp citu, tiek izmantots Rīgas centrā, lai netraucētu naktī mieru cilvēkiem, kuru dzīvokļi atrodas blakus šīm pogām. Un tagad laiks paskatīties, kas ir iekšā luksoforā un gājēja izsaukuma pogā. Visam tos vaļā. Un dzīvē tas patiesībā izskatās daudz lielāks nekā uz ielas. Šeit ir mitruma izolācija, lai pie spuldzes netik klāt ūdens. Tas te gan ir diezgan stingrīši. Tā. Te ir lukturis. Ko to varētu dabūt vaļā? Negribās to salauzt. Tā. Šis ir visticamākais gaismas izkliedētājs. Pēc gribu redzēt, kā tas spīd. Tagad vajadzētu būt sarkanajā. Nē, zaļais, jā. Disenē! Slēdzam nost un mēģināsim tik klāt pašai spuldzei. Es teiktu, ka to nav paredzēts darīt, bet vismaz pamēģināšu. Smird pēc sūdiem. Tā, un pamēģināsim vēlreiz. Ierakst komentāros, kā tev liekas, cik gaismas diodas šeit iekšā ir. Dažas gaismas diodas. Jā, mums Rīgā ir luksofori, kur strādā ar gaismas diodēm. Tā, labi. Liekam visu atpakaļ. Un tās te ir uzmauktas tā diezgan pamatīgi, lai ūdens netiek klāt. Ir. Te ir bulta uz augšu. Tas nozīmē, ka mums jāliek cilvēks ar galvu uz augšu. Starp citu, paldies Rīgas gaismai par to, ka viņi mums iedevā šos visus vērķus izjaukšanai. Es jums parādīšu triku, ko man iemācīja Rīgas gaisma, kā viņi ievieto atpakaļ šos lukturus luksoforā. Es nesolu, ka man tas izdosies, bet es vismaz mēģināšu. Aptinu virvi ap gumiju. Ielieku vienu malu iekšā luksoforā.
Un tagad šo te virvi velk lēnām ārā. Un tad, kad tā apstājās, tad es atkal piekārtoju un turpinu vilkt. Un atkal piekārtoju un turpinu vilkt. Un lupturs ir iekšā. Tas izdevās pārsteidzoši ātri. Pirmo reizi, kad es to mēģināju, ticiet man, tas man paprasīja ļoti daudz laika. Varam vaļā pogu. Šeit izskatās, ka ir kapacitatīvais sensors, kurš reaģē uz to, ka kāds pieliek šeit roku. Izskatās pēc plates, kas pārveido strāvu no mainstrāvas līdz strāvā. Šeit nav nekā interesanta. Tā apakšā, starp citu, ir poga, kas darbojas gan kā poga. Tā dublē šīs pogas funkciju. Un tā norāda vājredzīgiem un neredzīgiem virzienu, kurā ir jāiet. Šeit ir interesants aizsardzības mehānisms, lai cilvēki nesāk to grozīt. Šī te poga te ir iefiksēta. Skruvēsim šo plati nost. Mēģināšu likt skrūvītes atbilstoši tam, kur viņas atrodas uz plates, lai nesajaukt pēc tam. Visas pogas ir vienādi izmēri, saliksim tās kopā. Tas bija vienkārši. Jā, šeit nav nekā interesanta. Šeit ir skaļrunis. Starp citu, šo pogu ražo Langmats GmbH. Vācu valoda nav man spēcīgākā puse. Tā šeit uz plates mēs redzam divus mikročip PIC 33 mikrokontrolierus. Es nezinu, kāpēc uz šīs plates ir 2 mikrokontrolieri, bet tā kā šīm pogām ir jāiziet cauri dažādiem certifikācijas procesiem, es pieņemu, ka tas varētu būt saistīts ar tās fizisko drošību. Tā, te ir dažādi garuma skrūves, tāpēc labāk tās nesajaukt vietām. Tā, laikam nāksies ņemt nost arī visu šo apakšu. Te var redzēt mitruma izolāciju, lai uz plates nenokļūst mitrums. Un lūk, arī visa galvenā plate, skaļrunis. Šajā pusē te nav nekā interesanta. Jā, viss sastāv no 2 platēm. Bet tā kā šī poga veic diezgan primitīvu funkciju, vienkārši signalizēt ar skaņu un saņemt ievadi no cilvēkiem, kas nāk to nospiest, tad te arī nekā sarežģītāk nebija sagaidāms. Mēģinām salikt to atpakaļ un cerēt, ka tā turpinās strādāt. Tā, mēģinām likt kopā. Tā. Man sistēma izjuka, es nezinu vairs, kur skrūve bija. Vienmēr organizējiet savus skrūvus, neesiet kā es. Tā, liekam to vāku atpakaļ. Ko, slēdzam iekšā un ceram, ka tā strādās. Ja nē, šis ir mans pēdējais YouTube video. Es taču to izrādu no kontakta. Surprise, motherfucker! Es gandrīz sirdi tikko aizgāju. Tagad tas ir pieslēgts pie kontakta. Mēģinam to ieslēgt. Izskatās, ka strādā. Pamēģināsim notestēt, kas notiek, ja nekas nedeg luksuforā. Nekas nenotiek. Pagaidi, man radās ideja. Kā būtu, ja mēs notestētu, kas notiek, ja abas gaismas deg reizē? Es ceru, ka tas šito pogu nesadedzinās. Šis būs kadrs, ko neviens vēl nekad nebūs redzējis. Šeit nāk iekšā zaļais signāls, šeit nāk sarkanais. Pamēģināsim tos abus savienot kopā. Atskrūvēsim visu vaļā. Liekam visu iekšā vienā. Mama says stupid is as stupid does. Idiots. Es esmu pilnīgs idiots. Es to neatvienoju no strādes. Šeit sagaidu uz īsā. Bērni neatkārtoju šito mājās. Vienmēr atvienojot elektroniku no strāvas avota. Tā, slēdzam to iekšā. Ceram, ka viss būs kārtībā. Tā, šobrīd nekas nedeg. Un tagad mēs ieslēdzam abas gaismas reizē.
Logi paniko. Šis ir skats, ko jūs nekad nekur neredzēsiet. Es ceru, ka tu šodien kaut ko iemācījies.